Par to, kāda persona var kļūt par Latvijas valsts prezidentu, Satversme ir gana lakoniska. Latvijas pilsonis, kurš sasniedzis 40 gadu vecumu un nedrīkst būt ar dubultu pilsonību. Valsts prezidentu ievēl Saima atklāti ar vismaz 51 balsi. Vai pilsoņu ievēlētajiem Saimas deputātiem būtu jāuzklaus un jārespektē sabiedrības viedoklis un ko iedzīvotājs sagaida no valsts prezidenta? Turpinājumā sākam jaunu rubriku, kurā skaidrojam sabiedrības viedokļus. Turpinamā ar Līcīti. Kādam vērtību mēram jāpiemīt nākamajam prezidentam? Gudrs, erudīts, spējīgs spoži pārstāvēt Latvijas starptautiski. Jeb cilvēks, kurš ar savu personīgo un amata autoritāti ietekmē valsts lēmumu pieņemšanas procesu. Cilvēks, kuru par savu prezidentu uzskata tik viens valsts iedzīvotājs, jo spēj iemantot cilvēku simpātijas. Es gribētu redzēt tādu prezidentu, kas spētu saprast un ietekmēt starptautisko dienas kārtību gan NATO, gan ANO sakarā, un kurš izprast šo te drošības situāciju. Manuprāt, pašlaik tas ir numur viens, šī starptautiskā pārstāvniecība. Un, protams, es gribētu redzēt cilvēku, kas ir empātisks pret ļoti dažādām sabiedrības grupām. Nākamajam prezidentam jābūt tādam, kas var iedvesmot cilvēkus, un cilvēkam, kas vairāk ir orientēts uz nākotni, varbūt mazāk runā par vēsturi, bet spēj uzbrukt to vīziju par to, kāda Latvija varētu būt nākotnē. Tad galvenokārt iedvesmot. Prezidentam būtu jābūt tiešām īstenam Latvijas patriotam, tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Un otrām kārtām, man liekas, ka viņam jābūt ir cilvēciskam, ar tādām tiešām vispār cilvēciskām īpašībām. Tādai personībai, ko tauta un cilvēki uztver kā personību. Un man liekas, ka tieši šī personība ir tas, tā spēja cilvēka varbūt saprast un caur sevi izlaist varbūt tās sajūtas, ko tajā mirklī jūt tauta. Un tad rodas tieši šis savienojums pareizais ar tautu un arī tas novērtējums. Vai gaidas no prezidenta Latvijā ir krietni lielākas nekā viņa pilnvaras? Eksperti uzsver, cilvēki vienmēr grib ticēt brīnumam. Un neredz sanāk arī vilšanās. Cilvēki vienmēr sagaida brīnumu, kāpēc nē? Ja? Un tas, manuprāt, uzliek ļoti lielu slogu katram kandidātam un arī katram apstiprinātajam prezidentam, jo mums ir ļoti liels gaidus no šī cilvēka, bet jāsaprot, ka tas ir tikai cilvēks. Nevajadzētu arī pārspīlēt ar to idealizēto tēlu, ja? Jo, man liekas, ideāli cilvēku jau nav. Eksperti norāda, svarīgi, lai sabiedrībā būtu plašākas diskusijas par nākamo Latvijas valsts prezidentu. Lai viņa kandidatūra nebūtu pēdējā brīdī izvilkta, kā trusis no burju cepures. Man cilvēkam, kas ir tāds relatīvi varbūt jaunāks, man tiešām ir ļoti svarīgi, kā prezidents reprezentēs Latviju starptautiski. Tad, manuprāt, angļu valoda, reprezentācijas spējas, lai viņš, jo prezidentam ir milzīga loma Latvijas valsts tēla veidošanā starptautiski, tieši ārzemēs. Latvija ir izvēlējusies ceļu, ka Saima vēl prezidentu, un, protams, ka šeit tas ir jautājums, kas ir sabiedrības viedoklis un kā viņi formulē. Tātad droši vien jau, ka tas gala lēmums tāpat būs jāpieņem Saimai. Valsts prezidenta ievēlēšanas nav iztikušas bez politiskiem sarežģījumiem. Bieži vien ievēlētie prezidenti pārsteiguši ne tikai sabiedrību, bet arī politikas analītiķus. Tāpat arī dažkārt atklājušās interesantas politiskās vienošanās, un valsts prezidenta vēlēšana ietekme uz politiskajiem procesiem ir bijusi tālējoša. Madara Līcīte, Olavs Perševičs, Latvijas televīzija.